Re, viss ēters ir te! Rīgas dzemdību namā pagājušajā nedēļā piedzima šogad pirmie trīnīši Anna, Emīls un Miks. Viņi ir ļoti gaidīti mazuļi un nepacietībā satikšanos ar mazajiem brāļiem un māsu mājās gaida 6-gadīgais brālis Jānis. Un plašāk stāsta Vita Anstrate. Dīna un Jānis Dabiņi ir 4 bērnu vecāki. Plānojot otro grūtniecību pieteicās trīnīši, kuri pirms 5 dienām piedzima Rīgas dzemdību namā. Nebija. Mums pirmo reizi, kas tāds jā, rados. Nav. Viss dabīgi, nav rados, brīnums. Jā. Jā. Ātri, bez piepūles. Jā. Jaunie vecāki jūtas labi. Dīna saka, sajūtas, kā būtu vienu bērnī iznēsājusi. Viss noticis viegli un labi. Trīnīši piedzima pusdienu laikā un visiem izvēlēti latviski vārdi – Anna, Emīls un Miks. Anniņa mums jau bija sen padomā, jo mums bija, kad Opītis vēl bija dzīvs, viņam bija tāda pēdējā vēlēšanās, ka kādu mazmazmētiņu nosaukt par Anniņu, un tas jau mums bija sen izdomāts. Bet Emīls un Miks to izdomāja lielais brālis, kas mājās gaida Jānis, jo mēs viņam teicām, tu vari mums piedāvāt kādus vārdiņus gribi, un ja mums arī viņi patiks, tad mēs tādus arī liksim. Lielais brālis visvairāk gaida tikšanos ar brāļiem un māsu. Ģimene cer, ka šonedēļ varēs izrakstīties no dzemdību nama un doties mājās. Tikmēr pagaidām trīnīšus vecākais dēls varēs apskatīt vien fotogrāfijās. Viņš jūtās ļoti lepns, jo viņam arī ļoti liela uzmanība šobrīd un visi viņu sveic dārziņā un pulciņos. Un lepns un visu laiku gribēja tos bebīšu redzēt, un tad mēs viņam nosūtījām bildītes. Un tad viņš teica, ka bebīši ir sarkana un nav tik smuki, kā mamma stāsta. Sveikt šogad pirmo Latvijā dzimušo trīnīšu vecākus ieradās valsts prezidenta kundze Andra Levite. Liels prieks, ka piedzimuši pirmie trīnīši šogad Latvijā, īpaši šitādā pelēkā dienā, ja tādā pelēkā mēnesī, kā janvārī, tas ir tā kā gaismas stariņš, bet nu, pa katru bērnu ir jāpriecājās, kas dzimst. Par vecākiem man ir tikai vis labākās domas, viņi atstāja ļoti nosvērtu iespaidu. Viens bērns jau mājās gaida, tā kā viņiem pieredze jau ir. Vaicāti, ko vecāki paši novēl saviem mazuļiem, abi atbildēja, kā laimi un veselību. Liels ir prieks, ka bērnu tik daudz, un viņi cits citam būs atbalsts visu dzīvi. Vita Anstrate, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.